Lielajam Kristapam skatoties uz Daugavu, jāredz brīnumu lietas. Pilns ar roņiem, zvejniekiem tas esot lāsts. Vēl Rīgā esot daudz bebru, un tāpēc tos gribot sterilizēt. Daba ienāk pilsētā. Nu vairs tas nav nekāds brīnums, ja Daugavā pašā Rīgas vidū gadās ieraudzīt roņus. Taču kamēr vieni par neparasto skatu priecājas, citiem tās ir gatavās galvas sāpes. Varam sastapt pretī Radisona sastru, mums zvejniekiem stāv zivu murdi. Pretī prezidenta pilī, tur arī tika izāsti zvejnieku murdi. Voleros, tā kā ronis jau ceļo augšā ar vienu augstāk un augstāk. Tad roņi kādreiz bija stingri mazāk. Ja? Pēdējā gada novērojumi rāda, ka viņi stingri ietekmē gan zvejnieku lomas, gan zvejas rīks. Un līdz ar to zvejniekiem rodās dažādas problēmas. Roņi saplēž zvejnieku izliktos tīklus, apēd lomus un tiešā veidā patukšo zvejnieku maciņus. Apetīte roņiem laba. Dienā viens rodnis apēd vismaz 6 kg zivju. Arī zoodārzā apstiprina, ka roņu skaits ir pieaudzis. Tie tomēr ir lielākoties jaunie roņi, kuri šajā pavasarī ir piedzimuši Igaunijas mazajās saliņās. Nu tad viņi pēc tam pa līci te dzīvojās. Peld ronis, pa ūdeni, skatās zivs, liela zlasis, zivs, nekustās, gandrīz nekustās. Nu tur tā. Bet siekala satekā mutešim, un viņš nekādīgi savādāk vairs nevar. Viņam vienkārši gribās to zivi paņemt un apēst. Interesanti, vai varas vīri par ācnama logu jaunos pilsētniekus jau manījuši, vai deklarācijas anketas aizpildīt neliks? No zvejniekiem vajag atslābināties un saprast, ka katram biznesam ir savas pozitīvās un negatīvās puses, un katrs bizness ar to arī pats mēģina tikt galā. Un es nedomāju, ka šobrīd mums visu rīdzinieku naudu būtu jātērē roņu dzenāšanai, lai zvejniekiem būtu siltumnīcas apstākļi savā biznesā. Roņu skaitu vajadzētu mazināt? Mūsu zvejnieku domas, protams, ka jā. Tas varbūt neatbilst ar dzīvnieku aizstāvu domām, bet reāli ir tā, ka tiešām šis dzīvnieks pēdējā laikā nodara lielu skādu zvejniecībai. Tomēr ietekmēt roņu skaitu nekādi nedrīkstam, jo mums nav salu, kur roņi vairotos. Tādēļ Latvijai netiek piešķirtas kvotas roņu medībām. Tikmēr dziļā galvaspilsētas ūdeņos turpina dzīvoties bebri. Lai tie nevairotos un nepostītu kanālmalas krastus, Rīgas domē šoruden pat ienācis priekšlikums to sterilizēt. Bebri ir savairojušies ļoti daudz, un līdz ar to, protams, ka būs kaut kādi dzīvnieki, kas meklēs jaunas teritorijas, jaunas vietas, un tostarp arī mēģinās ieviesties tepat Rīgas kanālā. Un vēl laba vieta tukša nestāv ilgi, tas nozīmē, ka, ja tos bebrus mēģinātu arī iznīcināt konkrētā vietā, tad pēc kāda laika viņi atkal ieviesīsies. Bebram un cilvēkam nāksies sadzīvot, tāpat arī par roņiem neaizmirsīsim, draudzēsimies un dalīsim Rīgu.